Mazais arkādijas parks netiks ambūvēts, par to ir pārliecināts Rīgas domas priekšsēdētājs Nils Ušakovs, kurš tāpat kā vairums Āgenskalna iedzīvotāju iebilst par īpašnieku ieceri uzcelt teritorijā divas daudzstāvu dzīvojamās mājas, biroja ēku un pazemes stāv 100 automašīnām. Tā ir mana pozīcija, ne tikai kā Rīgas domas priekšsēdētāja, bet vienkārši kā rīdzinieka, ka nedrīkst parkus. Pārtaisīt par kaut ko citu. Šeit mums ir, diemžēl, tāds bedīgs mantējums, ka parks ir kļuvis par privātu īpašumu un ka bija mainīts zonējums un tie ir atļauti apbūve. Un tas ir pilnīgi nav pareizi un attiecīgi es uzskatu, un tam mēs arī Rīgas doma ir darījis, ka mēs šeit saglabāsim parku. Ja sabiedriskās apspriešanas rezultāti būs negatīvi, Rīgas domē būs iespējas rīkoties. Pilsētas attīstības komiteja būs tiesīga apbūve nesaskaņot. Nākamais solis, kā norāda Ušakovs, ir zonējumu maiņu un pārunas ar teritorijas īpašniekiem, kuriem varētu tikt piedāvāts cits zemes gabals. Kad šeit būs atkal zaļais zonējums, viņi būs interesēti mainīties, jo pievienot vērtībā, ja tev pieder privāts skvers. Savukārt teritorijas sētniece uzskata, ka ambūve varētu būt vienīgais risinājums, kā glābt cilvēku piecūkoto zemes gabalu, kas pārpilns ne tikai ar suņu izkārnījumiem, bet arī ar sadzīves atkritumiem. Žākas nots atnāca un salasīja. Trīs maisus salasīja, bļāviens Maksimas pilnus ar mēsliem. Te pie viens bija nolikts tepat pie koka, viens bija tur nomests Maksimas mēslis ar maisiem. Un kā vienmēr, koklas ielas 10 miskaste, kas tur ir mazā miskastīte, var aiziet nofotografēt. Tur ir katru dienu ar maisiņiem mēsli iznesti. Tādēļ, ka koklas ielā 10 cilvēkam pat miskastes nav, kur iznest mēslis. Visus nesus pārpēc. Tikties ar Rīgas domas priekšsēdētājiem ieradušies ne tikai vietējie iedzīvotāji, bet arī vides aizsardzības kluba pārstāvi. Tā viceprezidenta Leonda Stumbra norāda, ka iedzīvotāju parakstu vākšana noris aktīvi, kas palielina izredzes saglabāt parku neskārtu. No visām malām mums nāk ziņas uz vides aizsardzības klubu, kur var parakstīties un kur var dabūt šīs anketas, ja, un mēs arī šodien esam ar šīm anketām, ja, atnākuši un vēl te cilvēki citi, ja, un es domāju, ka diezgan aktīvi tā, jo tomēr Pārdaugavas iedzīvotāji mīl savu rajonu, ja. Un viņi dabīgi pretosies līdz pēdējiem, lai šeit tomēr palikt tā zaļā zona. Atsauksmes par būvniecības ieceru var iesniegt līdz 25. martam.